Labdien, klātesošie! Paldies Andrim par lielisko ievadu pārēju uz manis prezentējamo tēmu. Jā, tātad dokumenti to nozīmē un svarīgums biznesa ikdienā, kam varbūt bieži vien netiek pievērsta pienācīga liela uzmanība, bet droši vien nepelnīti, un to mēs arī redzam mūsu kā advokātu ikdienas dzīvē. Proti, varbūt pie pirmā slaida vēl nedaudz atgriežamies, tīri ievadam. Paldies. Gribēju iesākt savu stāstu ar to, ka bieži vien ir dzirdēta tāda frāze vai pat aksioma, ka papīrs pacieš visu. Un nereti paužot šo frāzi, man liekas, ka daudzi cenšas savu ikdienu padarīt tādu vienkāršāku, mazāk domājot par formalitātēm, bet vairāk akcentējoties uz patiešām šķietami lielākām un nereti arī svarīgākām lietām, kā biznesa stratēģijas, mērķi un citas tādas lielas lietas. Tādēļ, domājot par šiem te lielajiem mērķiem, nereti aizmirstam par tiem mazajiem sīkumiem, kas biznesa ikdienā bieži vien ir tieši dokumenti. Dokumenti, kas, kā izriet no iepriekš man kolēģi stāstīja, tātad ir tātad viens no centrālajiem rīkiem un līdzekļiem, kas atspoguļo to, kas tiek darīts biznesa vidē, kas tiek darīts saziņā ar valsts pārvaldi, kuru kontrolē to, kas notiek. Un tādēļ gribētos tiešām uzsvērt, ka dokuments, kas jāpat, ja ikdienā tas šķiet, kas te tur, tad tomēr tas ir kaut kas daudz vairāk un tam ir jāpievērš pastiprināta uzmanība, jo īpaši tātad valsts kontrolētajās jomās, kas ir arī šodien apspriestais AML un kuru kontroli veic sākot jau no finanšu izmeklēšanas dienestu, valsts ieņēmuma dienestu un visbeidzot valsts policija, prokuratūra un visbeidzot vēl jo vairāk arī tiesa. Tādēļ arī turpmāk nedaudz pievērsīšos dokumentu kā tādas vērtības, kā pierādījuma, apskatām gan no tā spēka, gan korektuma un visbeidzot arī viltojuma aspekta. Tagad varam nākamo slaidu, Ines, paldies. Jā, tātad manas kolēģis jau iepriekš nereti minēja tādu jēdzienu kā brīdinājuma zīmes vai sarkanie karogi, kas tiek akcentēts situācijās, tad, kad mēs apspriežam aizdomīga vai citādi kaut kā kritiski vērtējama darījuma pazīmes. Faktiski, valsts iestādēm, kuru kompetencē ir veikt regulētās jomas kontroli un uzraudzību, piemēram, kā var minēt, publisko iepirkumu jomu, iestādes, kas kontrolē un lemj par Eiropas Savienības finanšu līdzekļu piešķiršanu, viņām ir tāds vadmotīvs savu darbu veikšanā. Proti, saņemot ziņu par kaut kādu brīdinājumu zīmi, tas nebūtu vēl nenozīmē viņu skatījumā, ka jau ir noticis vai var notikt pārkāpums, piemēram, krāpšana, korupcija, noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Bet, ja tiek saņemta ziņa par kādu no šādām zīmēm, tad iestādes nonāk situācijā, kur tām ir uzlikts stingrs pienākums pārbaudīt un pāraudzīt to, kas ir konstatēts ar vispienācīgāko rūpību. Kā šī vispienācīgākā rūpība var izpausties? Tas faktiski ir trīs tādi lieli pārbaužu bloki. Pirmkārt, vai pati vienkāršākā situācija būs tā sauktās šķērstpārbaudes, kas notiek izmantojot datu bāzes tīmekļu vietnes un cita veida tādas diezgan vienkāršas informācijas iegūšanas metodes, piemēram, apzinot ziņas par komersantu publiskajās datu bāzēs, Lursoftos un tamlīdzīgi, iegūstot informāciju no jau man kolēģi minētajām mājaslapām par uzņēmumiem, par sadarbības partneriem un tā tālāk. Nākamais, tāds svarīgāks jau rīks, kas tiek izmantots tad, ja tiek saņemts brīdinājuma zīmes, ir pārbaudes uz vietas,
kas jo īpaši varbūt situācijas, tad, kad tiek apspriesti jautājumi par kaut kādām lietām un darbībām, kas var tikt pārbaudīts tiešām klātienē, piemēram, jo tipiski tas būs publiska iepirkuma un kaut kādas saistītās būvniecības jautājumi. Un visbeidzot, ja brīdinājuma zīme jau ir saņemta par tik ļoti aizdomīgu jautājumu, ka jau kļūst tā pamatoti uzskatīt, ka iespējams ir noticis jau patiešām likuma pārkāpums, tad ir trešais šis rīks, ko valsts iestādes iedarbina, un tas ir koordinācijas starp iestādēm, to starp valsts tiesību aizsardzības iestādēm, policiju, prokuratūru, lai tā tad jau veiktu daudz nopietnāk šīs te pārbaudes. Kādas tad ir šīs te brīdinājuma zīmes, par kurām saņemot kaut kādus sarkanos karogus, tiks ļoti ticams, ka tiks iedarbināts kāds no šiem te pārbaudes mehānismiem? Tad faktiski no iestāžu skatu punkta ir trīs tādas lielas klasifikācijas, kurās var iedalīt šīs brīdinājuma zīmes, tieši ja mēs runājam par dokumentu brīdinājuma zīmēm. Pirmkārt, tātad tas ir dokumentu forma. Ja tātad apritē, ja starp iestādi un privātu personu notiek dokumentu iesniegšana, dokumentu pārbaudu, tai pašā, piemēram, jau Eiropas finansējuma saņemšanas projektu izpildes ietvaros, tur ir ļoti bieži dokumenti šurp turp viens otram sūta, un tātad pirmais būs, kam pievērsīs uzmanību, dokumentu forma. Tas, kam noteikti pievērsīs uzmanību, ir, ja ir sniegti dokumenti no viena komersanta, kas ir noformēti uz uzņēmumu veidlapas ar kaut kādu logo, ar citiem uzņēmumu raksturojušiem rekvizītiem, teiksim, pusgadu tiek sniegti viena veida veidlapa, pēkšņi tiek sniegta kaut kāda cita. Protams, a priori tas nenozīmē, ka iesniedzot jaunu veidlapu ar jauniem rekvizītiem, ar jauniem formātiem, tas ir kaut kas slikts, bet ticamākais, ka uzmanība tam pievērsīs. Ja, protams, tam ir vienkārši izskaidrojums, ka iekšēji mums likās, ka ir kaut kā jāpamaina savs vizuālais tēls, un to nopamatos un iestādi to pieņems par labu esam, tad jāprotams. Bet savādāk ir situācijās, ja šī ir nekonsekvence. Pusgadu sniedz, tad iesniedz vēl kaut kādu citu, tad pēc kāda laika atkal jau kaut kādu citu, tad atkal atgrieztos pie pirmā varianta un varbūt pie trešā, kas dzīvē tiešām tā arī mēdz notikt. Un, protams, šāda situācija radīs aizdomas, jo liksies, ka nu, faktiski dokumenti tiek ražoti, nevis tāpēc, ka tā ir normāla darbība, bet tāpēc, ka ir jāražo, lai, piemēram, atskaitītos valsts iestādēm. Nākamais kritērijs, kam noteikti pievērsīs uzmanību arī salīdzinošās metodas ietvaros, būs dokumenti, kas nākuši no viena subjekta, un viņos ir vērojams atšķirības burtu fontā, izmērā, veidā, tātad Times New Roman vai Arial vai kas regulāri mainās, burtu asums, krāsa un citi tamlīdzīgi tādi ļoti formāli kritēriji. Bet tātad no iestāžu skatu punkta tiek pieņemts sevišķi iestādēs, kurās parasti arī tā regulēta joma, ka ir diezgan subjekti ievēro vienotu savu stilu, ka ja ir pastāvīgas kaut kādas izmaiņas, tam tiks noteikti pievērsta uzmanība. Tādēļ ieteikums pilnīgi noteikti ir pieturēties pie vienotu stila, ja vien jūs negribat nonākt atkal kaut kādā izskaidrošanās situācijā ar valsts iestādi, kādēļ tas tā. Nākamais kritērijs ir dzēsumi, svītrojumi, tai skaitā bez pareizuma apliecinājuma. Tātad ļoti vienkārši, kam būtu pasakot līdz savā ikdienas gaitā, tātad jā, ieteikums maksimāli izvairīties no tādiem dzēsumiem, svītrojumiem, vēl jo vairāk tiešām, ja ir labots ar roku pierakstīts dokumentā klāt, tad noteikti būtu jābūt šai atzīmē. Ja tā nebūs, ticamākais, ka uzmanība tiks pievērsta, jo tas būs kā minimums, ja ne sarkans, tad vismaz dzeltens karodziņš. Tad nākamais kritērijs pārāk identiski paraksti, lieluma krāsa. Tātad nereti esam arī situācijās, kad jau sniedzam palīdzību mūsu klientiem krimināllietās, tas ir diezgan uzskatāms, ka ir dokumenti, kas saliec kopā un vienā un tai pašā vietā precīzi tādu pašu izmēru, precīzi tādu pašu krāsojumu paraksti atrodam. Tas tiešām rada aizdomu vizuāli.
Protams, atkal šeit var būt izskaidrojums no komersanta puses, ka mums ir tik tālu atstrādāta iekšēja kārtība, iekšēja metoda, iekšējais regulējums, kā dokumenti tiek parakstīti noformēti, un tādēļ mums ir tik identiski. Bet tomēr nu, jāpasako līdzi, ja ne pašiem, tad vismaz no darījuma partneriem, kas ir nākuši šie dokumenti, vai tiešām tas tā ir, iekšu varbūt tomēr tur jau ir kaut kāda dokumentu negluži godprātīga zīmēšana. Nākamais kritērijs izteikti vienkārši paraksts. Mēdz būt situācijas, ja kad mēs sastopamies ar dokumentiem, kas parakstīti ar lielu L, piemēram. Tas nezinu, kāpēc L ir tāds ļoti izplatīts vai M burts uzrakstīts. Nu, ticamākais, ka tāds parastā komerces praksa gluži nebūs, ka valdes loceklis, piemēram, savu parakstu nebūs izkops līdz tādam līmenim, lai tas neaprobežotos ar vienu burtu. Parasti viens burts tiešām ir jau kaut kādi offshore mītiski, mistiski vadītāji, īpašnieki, kas maksimāli gribēdami slēpt ziņas par sevi, ir izstrādājuši it kā ļoti, ļoti, ļoti viltīgu veidu, kā noformēt sevis izdotos dokumentus. Nākamais kritērijs varētu būt, ka paraksts tiek izveidots atsevišķā, jeb tukšā lapā. Proti teksts ir uzlikts vienā lapas pusē, un paraksts ir pievienots dokumentam atsevišķi viens pats, bez jebkāda satura teksta, nākamajā lapas pusē. Nu, pilnīgi noteikti tādu situāciju nav jāpieļauj, jo tātad tas noteikti var radīt arī šīs te aizdomas. Nākamais kritērijs – dokumentu saturs, kam arī tātad tiks pievērsts uzmanība no valsts iestāžu puses, kas var būt šādās situācijās, kas ir tipiskākās. Tie būs neparasti datumi, neparastas summas, piezīmes, tālruņa numuri, aprēķini. Nu šeit tipiskākais, kas ir dzirdēts no iestādēm, kam momentāli pievērš uzmanību, kad ir summas, aprēķini, kas ir ar 0,999 vai tālruņa numuri, kur neskapēc tiek norādīt dažādu valstu kodi. Tas momentāli radīs aizdomu, kādēļ tā. Trūkstoši ieraksti, nākamais kritērijs. Tas, tātad, ja mēs paskatām vizuāli uz dokumenta tekstu, un bez tāda loģiska, racionāla izskaidrojuma redzam, ka starp rindkopām, starp rindām, starp vārdiem ir neizskaidrojamas tukšuma vietas. Kādēļ tā? Nu, bieži vien tas ir tāpēc, ka ir gribēts kaut ko atstāt vietu, lai var papildināt, ierakstīt kādu ciparu skaitli, kādu mazu atzīmi. Nu, pilnīgi noteikti ir jāsako, lai tas tā nebūtu. Nākamais, kam pievērsīs uzmanību, būs, ka rēķinos vai cita veida dokumentos trūks obligāti rekvizīti, kādiem tam būtu jābūt atbilstoši dokumentu prasībām. Nu, šeit tiek domāts visbiežāk, ka, ja ir runa par kaut kādu preci pakalpojumu, ka, ja netiks norādīts daudz maz izlasāmi, saprotami, kas tā ir bijusi par preci, kāda veida pakalpojums, bet vienkārši ierakstīts preci pakalpojums, tad tas noteikti pievērsīs uzmanību un jums būs ticamākais jāiet uz iestādi un jāskaidrojās, kāpēc tas tā ir un kas tur īsti apakšā slēpjas. Visbeidzot, trešā brīdinājuma grupa, tātad apstākļi, kas raksturo saziņu ar iestādi vai dokumenta izdošanas kārtību. Tipiskākie būtu pirmkārt, ka tātad uzņēmums, neraugoties uz to, ka iestāde lūdz iesniegt uzrādīt dokumentu orģinālu, nespēja to izdarīt. Tātad iestāde lūdz, uzņēmums rod 1001 argumentu, tad ir slimība, tad ir biznesa darīšanas, tad ir komandējums un vēl kas, kādēļ to nevar izdarīt. Nu, tātad, ja tas tiks darīts vismaz divas reizes, tad ticamākais, ka jau notiks kaut kāda saziņa ar tā kā nopietnāku jautājumu risinātājiem. Līdzīgi tas pats būs ar gan informāciju kā tādu, gan arī dokumentu orģināli. Jā, tas tātad uz abiem diviem šiem gadījumiem attiecas tātad informāciju par, piņemsim, lai raksturotu kaut kādu pakalpojumu gaitu, gan arī dokumentu kā tādu. Nākamais kritērijs par apstākļiem varētu būt, ka tātad tas satura informāciju par uzņēmumu, kurš jau ir likvidēts, izbeidz savu darbību, vai vēl jo trakāk, kāds nekad nav bijis, kas ir diezgan vienkārši konstatējums, veicot jau mans minētās šķērs pārbaudes. Tātad, ja šāds apstākls tiek konstatēts, nu, ticamākais, ka komercants sagaidīs jautājumu, kādēļ tas tā.
Un, lai cik tas varbūt arī nebūtu kritiski varbūt vērtējums, līdzīgi ir arī pavisam jauniem uzņēmumiem, kas tiek norādīti dokumentos. Pavisam svaigs un uzreiz norāda dokumentos, kā tā tad sadarbības partners un pakalpojums sniedzējs preces piegādātājs un tam līdzīgi. Protams, tas a priori nav pieņemams kā kaut kāds slikts apstākls, kā uzreiz tiešām sarkans karoks, bet no iestādēm tas nereti var šķist arī uzmanības vērts. Nu, un, protams, apstākļi jau, kas izriet arī no manu kolēģi iepriekš minētā, kad var redzēt no dokumentiem, ka darījumi ir īstenoti ar ārzonu risku valstu uzņēmumiem un personām no riska valstīm un tam līdzīgi. Tas arī kā tad a priori no dokumentu aspekta radīs kaut kādu piesardzību no valsts iestāžu puses. Tā, varam par nākamo. Lūdzu. Tā tad, lai izvairītos no šīm tēm situācijām, kad jums kā komersantiem tiek piešķirta uzmanība gan kā jūsu dokumentu izstrādātājiem, gan kā jūsu darījuma partneru un klientu dokumentiem, tad ir vērts dažkārt padomāt par it kā ļoti formālām un juridiski sausām lietām, bet tomēr tās ir gana nozīmīgas, lai tiešām atvieglotu jūsu sadzīvi un nenonāktu šajos kontaktos ar valsts iestādēm, kas nereti nemaz nav tik patīkami. Proti, ir vērts atcerēties to, kas tad īsti ir dokuments un kā tas ir noformējams. Tātad dokuments pirmkārt ir jāatšķir no tādas vienkāršas informācijas, jo dokuments ir tas, kas patiesībā rada kaut kādu uz āru, kaut kādu tiesību pienākumu īstenošanu, kas nav vienkārši paziņojums, piemēram, zīmējums, kuru es gribu uzzīmēt un laist apgrozībā, nebūt ne. Tātad tas ir tātad īstenojot savu kompetenci, izdots kaut kādas tiesības un pienākums radošs avots. Svarīgi atcerēties, ka tātad ar vien lielāku nozīmi, jo īpaši saziņā un komunikācijā ar iestādēm iegūst elektroniskie dokumenti, arī tā skaitā COVID ietekmē, kas jo īpaši ir pastiprinājies, un tātad jāatceras, ka elektroniska dokumenta un papīra rakstveida dokumenta spēks un nozīme ir vienlīdz vērtējami, ja vien, protams, ir ievērotas prasības, kādas tiem tiek izvirzītas likumā. Un galvenā šī prasība, kas ir kopīga dokumentam, vienalga, vai tas ir elektronisks dokuments vai rakstveida dokuments, ir juridiskais spēks. Tā. Juridiskais spēks, jā. Tātad, ja runājam par juridisko spēku, tātad ir svarīgi ņemt vērā, ka mūsu valstī ir visai detalizēts regulējums par to, kā dokuments iegūst šo juridisko spēku. Mums ir vairāki likumi un arī visai tādas detalizētas vadlīnijas. Pirmkārt, jāatzīmē dokumentu juridiskā spēka likums, un uz tā pamata ir izdota ministra kabineta noteikuma dokumentu izstrādāšanas noformēšanas kārtība. Attiecībā uz elektroniskiem dokumentiem arī ir speciāls likums, kas ir elektronisko dokumentu likums. Tieši saistoši mums ir arī Eiropas Savienības regula par elektronisko identifikāciju un uzticamības pakalpojumiem elektronisko darījumu veikšanai iekšējā tirgū. Un visbeidzot tāds, drīzāk varētu teikt, ieteikuma avots, bet tāpat laikā manā skatījumā sadzīvē ļoti noderīgs avots, kā gatavot dokumentus, ir Tieslietu ministrijas izstrādātas dokumentu izstrādāšanas un noformēšanas vadlīnijas, kas ir pieejams Tieslietu ministrijas mājaslapā, un šajās vadlīnijās iepretim tām lielajām vērtībām, kas raksturo dokumentus, ir aprakstīts likumos, tad šajās vadlīnijās ir iets pat tādās niansēs, kā kāda krāsojuma burtus apzīmējums ir ieteicams izmantot, lai pēc iespējas ilgāk dokuments saglabātu savu vērtību, lai neizbalētu teksts, lai maksimāli ilgi būtu šī te tiešām pārbaudamības iespējamība, lai pasargātu tādējādi sevi un arī savus klientus no kaut kādām šaubām par dokumentu autentiskumiem. To tiešām ieteiktu jums ikdienā izmantot.
Un svarīgi atcerēties, ja runājam par elektroniskajiem dokumentiem, ka, kā jau minēju, tātad juridiskais spēks ir vienlīdz tāds pats kā rakstēt dokumentam, bet tomēr jāatceras, ka šis te spēks ir tieši elektroniskajā vidē, proti vienkārši izdrukāts papīra veidā elektroniski parakstīts vai elektronisks dokuments patiesībā nav nekas vairāk kā tikai papīrs ar informatīvu raksturu. Tātad, lai elektronisku dokumentu tas iegūtu juridisku spēku un to varētu izmantot saziņā ar trešajām personām un tam būtu saistošais raksts, tad tam ir jābūt atbilstoši noformētam kā dokumenta atvasinājumam. Un tātad, kā to pareizi darīt, tas ir arī atrodams manas minētajos tiesību avotos. Tā, un šeit es esmu apkopojusi dažus svarīgākos rekvizītus, kas raksturo dokumentu ar juridisko spēku, bet uzsver tiešām tie ir tikai daži, tas nebūtu nav pilnīgs to uzskaitījums. Un tātad te jau visos gadījumos obligāts prasības ir dokumenta datums, saprotams, normāls, reāls datums, tālāk paraksts, kas paraksts, tātad, ja tas ir rakstveida dokuments ar roku veikts paraksts, nevis kaut kādi faksimīli vai kas tam līdzīgs, kas a priori arī rada no iestāžu puses aizdomas. Par parakstiem elektroniskiem dokumentiem, protams, tur ir īpatnības, kas nedaudz vēlāk pavisam īsi pieskaršos. Adresāts, kā tātad arī obligāts rekvizīts, dokumenta izdošanas vieta, tas nav obligāts, bet ir situācijas, kad speciālas normas to prasa. Piemēram, izdošanas vieta noteikti būs nepieciešama pilnvarojumam, kas ir izdots kādā ārvalstī. Ja būs tikai norādīta vieta, tikai laiks un paraksts šādu veidu pilnvarojumu varētu arī nepieņemt par gana pilnīgu. Dokumenta reģistrācijas numurs, tas arī ir tad, ja ir specifisks prasības bijuši pēc šādu, un zīmogs. Zīmogu, jā, es tad droši vien novērojuši, ka vēl ar vienu par ļoti striktu un vajadzīgu rekvizītu uzskata austrumu valstu virzienā, bet pie mums un vairāk uz rietumu Eiropas pusi tas tātad galīgi vairs nav tik aktuāls lietas, bet ir arī situācijas, jā, kad atbilstoši līgumam, Vai citam normatīvam zīmogam tomēr ir jābūt. Es šeit domāju zīmogs, kas ir tiešām zīmogs, nevis laika zīmogs, kas ir elektroniskajam dokumentam. Tā, un par elektronisko dokumentu daži vārdi. Jā, tātad pirmkārt ir svarīgi atcerēties, ka saziņā ar valsts iestādēm faktiski vienīgais tāds akceptētais un pareizais veids, lai jūs runātu par tiešām korektu saziņu, tad elektroniskiem dokumentiem ir nepieciešams, lai tie saturētu drošu elektronisko parakstu ar laika zīmogu. Tātad tā ir tāda saziņas ar valsts iestādēm faktiski diezgan nediskutējamā prasība. Tāpat laikā ir svarīgi atcerēties, ka nebūtu nav tā, ka dokuments, kas parakstīts ar drošu elektronisku parakstu un satura laika zīmogu, būtu vienīgais. Jo tātad ir arī citi, un jo īpaši tātad privātajās saziņās starp komersantiem izmantotie dokumentu, elektronisko dokumentu parakstīšanas veidi, kas tiek saukti kā elektroniskais paraksts, jeb vienkāršais paraksts, virtuālais paraksts, kura parakstīšanai faktiski pietiek ar to, ka ir tikai dators un internets, un arī tā saucamais uzlabotais elektroniskais paraksts, kas ir nedaudz unikālāks, bet tāpat laikā, jā, viņš spēja identificēt parakstītāju un ir tā kā radīts ar elektroniskā paraksta radīšanas datiem un visai augstu ticamības līmeni, bet īpatnība ir tā, ka to var kontrolēt tikai un vienīgi pats parakstītājs. Un tieši tādēļ arī šīs te netiek atzīts par gana labu esamu saziņā ar valsts iestādēm. Bet jebkurā gadījumā, tātad, ja mēs runājam par elektronisko dokumentu apriti, tad ir svarīgi sekot līdzi, lai dokumentam šim būtu redzams arī izdošanas laiks. Ja tas nav norādīts, tad, protams, to var kontrolēt caur metadatiem, pārbaudot dokumenta parakstītāju un parakstītāju laiku. Un jā, šiem te rekvizītiem pilnīgi noteikti jāsako līdzi. Atvainojos.
Varam pie nākamā, lūdzu. Jā, tas tātad ļoti īsi par dokumentiem un to pareizumu juridisko spēku. Tagad nedaudz par tādu visai kaitīgu rīcību, kas, diemžēl, visai bieži tiek apspriesta situācijās, tad, kad mēs runājam par AML lupu, proti tie ir tātad viltoti dokumenti. Šeit uzreiz varbūt īsi tāds mans komentārs, ka vai novērojams, ka bieži vien biznesa vidē visiem ir zināms, ka naudu viltot ir slikti, un ja viltosim naudu, tad ticamākais, ka tas ir pirmais solis uz cietuma pusi, bet diemžēl ir tā, ka ja runājam par biznesa ikdienas dokumentiem, tad nereti tiek pievērta acis un teikt, ai, kas tad tur, iedošu to tukšu veidlā, parakstīsi, pierakstīsi klāt, kaut ko padzēsīsi, un gan jau nekas slikts par to nebūs. Bet tas ir nekas slikts varbūt tik tālu, kamēr kāds nesāk prasīt, kādai tā ir darīts. Jo patiesībā dokumenti, ja tie ir uzņēma dokumenti, un kas bieži vien rada tātad tiesiskas sekas kaut kādas vai rada pienākumus, tad tas ir vienlīdz pielīdzināms tam, ka ja mēs viltojam naudu, un tas vienlīdz ir tāpat pirmais solis uz cietuma pusi, un tādēļ dažus vārdus par to, kas tad īsti ir dokuments, kas ir viltots dokuments un kurš var nonākt zem diezgan skarbas otrkontrolējošo iestāžu lupas. Proti, tātad viltoti dokumenti, pirmkārt, bieži vien tiek uzskatīts, ka ir kaut kāda atšķirības ar viltotu, falsificētu, fiktīvu, neīstu, nepatiesu dokumentu. Un tiek uzskatīts, ka tie divi pēdējie neīsti nepatiesi varbūt pat nav tādi tik kaitīgi, kuri tiešām varētu būt uzskatīti par kriminālas pieskaņas dokumentiem. Bet nebūt tā nav, ja mēs runājam kriminālu likumu izpratnē, tad visi šie jēdzieni ir vienādi, un jebkurš no tiem vienalga, kā mēs to apzīmējam, ir no tiesību viedokļu vērtējums kā viltots dokuments un var radīt mums šo te pirmo soli uz cietumu pusi. Kā viltošana var izpausties? Tie ir dažādi veidi. Pirmkārt, tas ir situācijas, tad, kad apspriežam īsta dokumenta, jeb tāda, kas ir, piemēram, testaments. Labi, tas nebūs gluži darījuma attiecības, bet līgums. Paņemsim līgumu, īsts līgums, kas ir bijis noslēgts, bet īstā līgumā tiek veikta kaut kāda labojuma dzēsumi, kaut kas tiek pierakstīts, kaut kas tiek ielabots. Tātad, jā, protams, vienmēr šeit, ja tas būs līgums, būs situācija, ka pretī būs otrs līgums, kur diezgan vienkārši varēs nokontrolēt un saprast, ka tātad ir noticis viltojuma fakts, bet jā, abas puses būs interesētas veikt kaut kādas nelabas korekcijas un tādējādi kaut ko neatļautu ielabot summas, izpildes termiņus vai kaut ko tam līdzīgi, kas jo vairāk varētu būt tātad nepieciešami kontrolējošām iestādēm, lai kontrolētu, kā piemēram ir izlietots Eiropas Savienības finansējums, tad tas ticamākais, kā būs kvalificēts kā viltots dokuments. Otrs veids ir neīsta dokumenta izgatavošana. Proti, tā ir situācija, tad, kad tāds līgums, tāds rēķins, tāds paziņojums nekad nav bijis, bet tas tiek izgatavots, tāpēc, ka ir tāda vajadzība. Piemēram, situācija, kas bieži, nu, diemžēl diezgan bieži ir bijis dzirdēts, ka ir nepieciešams iesniegt apliecinājumu iestādēm par to, ka nav nodokļu parāda. Tas gan bija pirms situācijas, kad ieviesa vidu mājas lapā ļoti vienkārši to pārbaudas mehānismu, kā varam pārliecināties par nodokļu parādu neesamību, bet līdz tam tātad tādas izziņas tika patiesībā zīmētas uz diezgan nebēdu. Un, protams, ja bija krimināla procesa par izvairīšanos no nodokļiem un tam sekojuši naudas mazgāšanu, tad ļoti bieži tur klāt arī klāt bija pants no krimināla likuma par dokumentu viltošanu, tāpēc, ka ir iesniegt šādi te mītiski, mistiski, nekad nebijuši izziņi, kas apliecina patiesībai neatbilstošu faktu. Jā, un vēl svarīga tāda iezīme, ja mēs runājam par viltošanu un viltotiem dokumentiem, tad krimināla atbildība par dažiem dokumentiem ir tāpēc, ka tieši ir viltots tieši konkrēts dokuments. Piemēram, varētu minēt statistikas grāmatvedības pārskats. Tas a priori, ja to viltojam, sazīmējam, piedomājam vai noslēpjam,
Tas ir viltošanas dokuments, viltošanas gadījums. Bet ir virkne dokumentu, kas varbūt ir sazīmēti, varbūt piezīmēti, pielaboti, bet automātiski nerada šīs krimināla tiesiskās sekas, jo tā tad ir prasība no likuma puses, kā viltojums būs. Tādās situācijās, ja dokuments piešķir tiesības vai atbrīvo no pienākumiem. Un tā tad jau obligāti šī kritērijas tiesības piešķir un atbrīvo no pienākumiem, ja tas izšķirošais vai darbība tiks kvalificēta kā viltojums vai nē. Un te dažas atziņas var būt no tiesu prakses, ko uzskata vai neuzskata par šādu veidu dokumentu. Un, piemēram, bankas, kas izdevuma orderis, ir vērtēts, vai tas ir šāds dokuments vai nē. Un tad ir atzīts, ka nē, patiesībā, ja personai tiek izmaksāta nauda uz šāda izdevuma ordera pamata, tas nebūt pats orderis nav piešķīris tiesības un pienākumus, bet tiesības un pienākumus ir piešķīris, ja patiesībā tiesības tieši ir piešķīris personība apliecinošais dokuments, uz kura pamata šī nauda ir izmaksāta. Savukārt, bankas izdevuma orderis ir tikai apliecina naudas saņemšanas faktu, tāda interesanta nianse. Līdzīgi ir bijis situācijās, ka tiesas ir vērtējuši, kā tad īsti ir ar tām valsts ieņēmumu dienesta izziņām izdrukātajām par nodokļu parādu nesamību, vai viņas pašas par sevi arī piešķir tiesības vai atbrīvo no pienākumiem. Un tad šeit ir bijis tāda nekonsekventa, varētu teikt, pieeja, jo ir pateicis, ka tā izziņa pati par sevi diez vai nodrošinās to, ka persona dabūs kādu ļoti lielu labumu, lielu naudu vai ko tamlīdzīgu. Ticamākais būs kaudz ar kaut kādiem pavadošajiem dokumentiem, bez kuru esamības šī izziņa pati par sevi arī neko nedos. Bet, ja strikti skatītos no likuma viedokļa, tad tomēr sanāktu, ka šī tiesība tomēr ar šādu mazu dokumentu tomēr tiks radīta. Un plus vēl niansa, kā par dokumentu, kas dod tiesības, ir atzīstams arī tāds dokuments, kas kaut arī tūlīt uz vietas nepiešķir tiesības un nevar panākt ar to vēlamo rezultātu. Tomēr, ja nākotnē šis dokuments palīdzēs gūt kaut kādu labumu, piemēram, saņemt kredītu vai cita veida finansiālu labumu, tad pilnīgi noteikti arī šāda dokumenta viltošana, tātad uz priekšu laika ziņā, tiks kvalificēta kā dokumentu viltošana. Jā, un visbeidzot tad pavisam īsi par to, kā sevi pasargāt, ja jums ir liela darījuma partneru klientu dokumenta aprita. Tātad kā pārliecināties, ka tie ir gan pareizi, neviltoti un citādi nekritiski vērtējami. Tātad šeit apkopoju dažas atsauces uz mājas lapām, kurās ir iespējams pārbaudīt gan Latvijā parakstītu dokumentu, elektroniski parakstītu dokumentu ticamību un pareizumu, gan arī Eiropā. Tātad vai elektroniskais paraksts ir drošs, šis te mājaslaps Latvija, Eiropa, tur jebkurš cilvēks var ieiet iekšā un tātad veikt šo te pārbaudi. Nedaudz specifiskākas ir viltoto autentisko dokumentu informācijas sistēmas Prado un IFADO, kas faktiski vairāk ir paredzēts tā kā valsts iestāžu nepieciešamībai un šajās te datubāzēs tiek apkopoti gadījumi, kas jau ir par konstatētiem viltojumiem, un šeit vairāk ir runa par personu identifikācijas un ceļojuma dokumentu viltojumiem. Bet tātad, ja jums ir nonācis situācija, ka jūs, piņasim, darījumu partneri pārbaudat pēc personas dokumentiem, un jums šķiet kaut kas aizdomīgs, tad vēršoties caur policiju, piemēram, varētu iegūt šīs ziņas par jums iesniegtā dokumenta vai tā kopijas pareizumu un autentiskumu. Par legalizētiem dokumentiem, legalizēta dokumentu pārbaude, tātad šie ir dokumenti, kas ir parasti parakstīti pie notāra klātbūtnē un apostilēti, tad saistībā ar šiem dokumentiem jāņem vērā tāda niance, ka ja dokuments ir legalizēts, tas nenozīmē, ka jūs varat būt droši, ka tās saturs ir pareizs, jo dokumentu legalizācija nozīmē tikai to,
ka ir bijusi pārbaudīta personība un zīmogs ir pārbaudīts, kas ir arī uzlikts uz šīta dokumenta pie notāra, bet nekādā gadījumā tas nenozīmēs to, ka tas saturs, kas ir šādā notariālā aktā, faktiski ir pareizs. Bet jebkurā gadījumā tātad ārlietu ministrija ir izveidojusi speciālu rīku, lai jebkura persona varētu pārliecināties par ārvalstīs un Latvijā izsniegt publisku dokumentu, kas legalizētu konsulārajā dienestā legalizācijas autentiskumu. Tātad labs tāds rīks tiešām ārvalstu jautājumos. Un visbeidzot ekspertīze. Ja ir aizdomas par jau kaut kādu nopietnu gadījumu, ko varbūt jūsu darījuma partners ir ne tā sadarījis ar dokumentiem, tad jebkurai personai ir iespēja par samaksu vērsties mūsu iestādēs. Tas ir Valsts tiesas ekspertīžu birojā, Valsts policijas kriminālistikas pārvaldē un Valsts robežsardzē, kuras visas noteiktā apjomā un par dažādām cenām veic dažāda veida pārbaudes saistībā ar dokumentiem, sākot no izmantotajiem tintes printeriem, beidzot ar parakstu autentiskumu, ar burtu un tekstu izveidošanas laika noskaidrošanu un citiem dokumentu sagatavošanas svarīgiem jautājumiem. Paldies!